Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās daudz viet arī dūmaka un daudz viet arī sīki nokrišņi. Stiprāki nokrišņi šobrīd valsts centrālajā daļā, tāpat arī vietām Kurzemē un Vidzemē. Par gaisa temperatūru, tad Kurzemes piekrastē šobrīd gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz plus 3, plus 5 grādiem, Kurzemes vidienē plus 2, plus 3. Valsts centrālajā daļā un arī Vidzemē un Latgalē šorīt gaisa temperatūra plus 1, plus 2 grādu robežās. Un braukšanas apstākļi arī šorīt apgrūtināti vairāk ir valsts austrumos, daudz viet Vidzemē, vietām arī Latgalē un arī valsts centrālajā daļā. Kurzemē šorīt braukšanas apstākļi ir apmierinoši. Diena saglabāsies mākoņaina un dūmakaina un daudz viet ir gaidāms arī lietus, brīžiem arī smidzinošas lietus. Līdz ar to arī dienas laikā daudz viet jārēķinās ar to, ka braukšanas apstākļi būs apgrūtināti un arī šodien daudz viet ietves būs slidenes. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē plus 4, plus 5, Kurzemes vidienē plus 2, plus 3. Valsts centrālajā daļā un arī Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 2 grādiem. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Rīgā šobrīd apmācies dūmakains, brīžiem arī nedaudz smidzina. Diena saglabāsies mākoņaina, dūmakaina un arī gaidām nokrišņi galvenokārt lietus veidā. Pat laban gaisa temperatūra plus 1 dienā līdz plus 2, plus